Vesels cilvēks strādā labāk. Es izgriezu tam ļoti uzzimtās pogas. Finanšu trūkums skārs arī dzemdību nodaļu. Viņš pa nakti varbūt redz to recepti un no rīta viņš pamostās un viņam obligāti to vajag taisīt. Kā stāsts sena leģendājas, Krauklis ir bijis valtnieks, kurš ap sevi pūcinājis latviešu ciltis un centies šajā vietā, ko šodien saucam par aizkraukli, pastāvēt. Par to, cik ilgi tas viņam izdevies, vēsturi klusē, taču deju kolektīvam, kurš godam nes aizkraukļu vārdu, tas izdevies jau ceturdaļu gadsimta. Daudz, kas ir mainījies un daudz, kas palicis tāpat. Tāpat ir palikusi vēlme dejot prieks un vēlme pavadīt kopā vakarus, atdodot to tautas dejai. Bet, protams, mainījies ir tas, ka mēs esam kļuvuši vecāki, un ir cilvēki, kuri sāka tādī laikā 25 gadus atpakaļ un vēl tagad dejo, un man ir prieks, ka trešo gadu mums ir atgriezušies arī tie, kas uz laiku bija paņēmuši mazu atvaļinājumu, jo gadi neļāva vai veselība neļāva, un mēs trešo gadu esam arī otrajā sastāvā, mums ir senioru sastāvs. Tā kā mums pašreiz ir divi sastāvi, un mēs esam 35 dejotāji. Pirms 25 gadiem tolēkvam mazajā aizkrauklis pagasta klubā malā tika nostumts solis, sakurināts krāsnes un gaidīti pirmie dejotāji. Šodien uz jubilejas koncertu viesos saicināt nevienu gadu gaitā iegūtie draugi no citiem deju kolektīviem, zālē netrūkst arī pašmāju skatītāji, kur kadreiz uz jaunās deju kolektīvu vadītājas vēlmi izveidot kolektīvu un piedalīties dziesmu svētkos, raudzījās visai skeptiski. Nu, pats pirmais mēģinājums bija, nu, kā lai jums izstāsta, tā kā vēl nebija salasīti visi pāri un izmēģināja mūsu vadītāji, ko mēs spējīgi esam izdarīt, kurš māk polku dejot, kurš nemāk, un tā mēs pamazām sāka lasīt visus pārus. Ja kādam kāds pazīstams bija nāca palīgā, uz deju kolektīvu, un tā mēs sākām pirmo gadu. Tad, kad mēs sākām tos deju soļus un informācijās, tie, kas neprata, mēģinājumā vadītāji parādīja soļus, darīja. Nu, tad dejot mājā, kam bija puskilometrs, visu ceļu dejoja to deju soli, centās iemācīties. Un arī tam, kuram bija 7 kilometri jāiet uz mājām, galopā, polkā un tā tālāk. Jā, tā tas bija, jo tāpēc es domāju, kā tas var būt. Aiziet mājās, nemākot, atnāk uz mēģinām, kā lietas darīt, jau viss ir lecs. Pagastā teica, ka esot mājprātīgie. Vakaros skrienot galopā, kas viens, kas pārī. Pirmā deja, kas tolaik tika rādīta plašākai publikai, bija muškadrilis. Un gluži kā toreiz pirmajā sezonā, šodien pāršķirot vēstures lapuses, atkal tiek dejots muškadrilis un ovāciju zālē netrūkst. Mana dzimtā puse ir Latgale, mācījos es Kurzemē un tagad es esmu Vidzemē. Tā sarežģīti sanācis. Un ik viena vidzemnieka sapnis esot uzdejot kādu jestru latgaliešu dāns. Tas gan piepildījies tikai tad, kad uzcelts jaunais kultūras nams, lai plašajai latgaļu horeogrāfijai vietas būtu gana. Pirmoreiz aizkrauklis dziesmu un deju svētkos piedalījās 1985. Gadā. Kopš tā laika izlaista nesot nevienu reizi, un arī līdz nākamajiem dziesmu svētkiem noteikti ir jāaizdejo. Nu, bet, protams, kāds var būt vēl jautājums? Jāsaka tā, ka aizkrauklē mēs varam lepoties ar to, ka vienmēr ir atbalstīta kultūra. Arī šajos grūtajos laikos mums neviens pulciņš nav likvidēts, neviens kolektīvs nav likvidēts, visi mēs pastāvam, visi mēs darbojamies. Un jāsaka paldies novada domei ar Vilni Plūmi priekšgalā, kas atbalsta, un mēs ļoti ceram, ka arī atbalstīs turpmāk.